Solīto vidēji 30% kāpumu vietā daudzām mājsaimniecībām tarifi kāpuši krietni ievērojamāk. Tā piemēram Ilgmāram, kurš dzīvo dzīvoklī, tarifs pieaudzis 2 reizes. Iepriekš bija kaut kādi 10 eiro, 14, man liekas. Tagad es kopš atbraucu no Džakartas, tas nozīmē, ka nedēļu neesmu bijis, man ir rēķins 17, tas nozīmē, nu, desmnieks klāt stabili. Antra stāsta, ka viņai sadalis un pārvades tarifu ikmēneša maksājums pieaudzis no 11 līdz 18 eiro, kas viņas prāt ir ievērojami. Galvenais, ka nezinu par ko, tas ir svarīgākais, jo ja būtu pamatojums, ko mēs saprastu visi, ja? Tad var pieņemt. Arī Lilita, kas dzīvo privātmājā, pieaugumu izjūt. Man jau brīdināja, ka būs ļoti liela. Es tagad ar šausmām gaidu tos rēķinus. Es nezinu, kas būs. Lai šo īslaicīgi risinātu, valdība drīzumā varētu lemt par elektrības sadales sistēmas maksas fiksētās daļas samazināšanu. Kā tas praktiski izskatīsies? Par 50% samazinās tarifu fiksēto daļu tiem, kas izmanto vienas fāzes pieslēgumu ar slodzi virs 16 ampēriem vai 3 fāžu pieslēgumus. Atbalsts būs spēkā no septembra līdz šā gada beigām. Tas ir laiks, kurā var tiešām izprast tos elektroenerģijas lietošanas paradumus un arī tās nepieciešamās slodzes, kas katrā konkrētā gadījumā ir nepieciešamas. Tomēr pavisam tarifu samazināt iespējams nav, norāda ministrs. Mums ir liela diskusija sabiedrībā par to, ka būtu jāatgriežas pie situācijas, kad tiek maksāts par piegādāto kilovatu. Īstermiņā varbūt mēs sasniegtu vēlamo rezultātu, ilgtermiņā tas būtu nāvīgi mūsu elektrosistēmai. Valdība šim mērķim plāno atvēlēt līdz 18 miljoniem eiro. Tos plānots ņemt no Latvenergo peļņas, kas šogad pirmajā pusgadā sasniedz 222,5 miljonus eiro. Krišs Kairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.